Pašā Kandavas centrā ir vieta, kas daudzo strautiņu un augstā gruntsūdens līmeņa dēļ visā pilsētas pastāvēšanas vēsturē nekad nav tikusi izmantot. Tagad, piesaistot Eiropas finansējumu un izmantojot 21. gadsimta tehnoloģijas, ir pienācis brīdis, kuram daudz tā īsti pat nespēja noticēt. Vietā, kur 6 gadsimtus bijusi tikai slīkšņa, tiek pārgriezta atklāšanas lenta jaunajai promenādei. Jāgriež visiem trimreiz, lai mums izveidojas 2 vēsturiski lentas posmi, kurus mēs saglabāsim mūžīgai piemiņai. Projekts ir tapis sadarbībā Latvijas investīcija aģentūra, kad pirms, ja nemaldos, vairāk kā pusotru gadu atpakaļ Latvijas investīcijas aģentūra izsludināja projektu. Un mums bija izvēlēties, vai tas ir Pulvertornis, kas arī Kandavai ļoti raksturīgs vēsturiska ēka, vai arī uzlabot vecpilsētas centru ar kaut ko citu jaunu. Tad mēs, nolēmām to, ka Pulvertornis mums ir, bet pilsētā trūks tāda parka. Un mēs nolēmām, ka tā varētu būt promenāde, jo šeit, šī vietā, pirms gada bija aizaugusi zāle, pārplūdusi vieta, bet tagad mēs redzam, ka šeit ir brīnišķīgs parks un ko mēs esam iesaukuši arī par promenādi. Galvenā problēma bija avoti, kas šeit Kandavā, kā izrādās pēc tam arī pēc iedzīvotāju stāstiem, ka Kandava vienmēr ir bijusi avotaina. Arī šajā te mūsu projekta realizācijas teritorijā bija ļoti daudz apakšzemes avoti, kur ģeoloģijā neuzrādījās un mums vajadzēja tikt ar tiem galā. Tagad šeit skatam pavērst tīkam atpūtas vieta, kas nosacīti iedalīta vairākās zonās. Mazo kandavnieku atpūtā izveidot 2 rotaļu laukumi, kas aprīkoti ar dažādām šūpolēm, slitkalniņu un citām iekārtām, kas bērnu sirds nespēja atstāt vienaldzīgas. Ļoti forši šeit ir. Šeit smuku uztaisīts arī. Un jūs arī domājat turpmāk šeit tā nāk apmeklēt? Jā. Varbūt kas tieši jums šeit patīk? Mums visvairāk te patīk tie karuseļi. Man ļoti patīk šeit šļūkāt pa trubām un pa kustīgajām tām trepītēm. Un te ir viss forši, te jautri izskatās, te ir dīķis, un te var atpūsties visa ģimene kopīgi. Bet, kad kājas piekusušas, var piesēst uz soliņu un izbaudīt noskaņu, ko krēslas stundās vēl papildinās senatnīgā stila laternu apgaismojums. Bērniem beidzot ir, kur atnākt, beidzot māmiņām ir ar ratiņiem, kur atpūsties klusumā vecpilsētas sirdī. Varbūt arī jūs tagad turpmāk šī būs jūsu iemīļota vieta. Noteikti, mēs šeit pat netālu dzīvojam. Noteikti nāksim bieži. Jaunajā promenādē viens laukums paredzēts dažādiem pasākumiem. Atklāšanas svētkos tajā kā uz burvju mājienu bija parādījušies dažādi tēli no pāris gadsimtu senas vēstures. Kandavas simbols ir ozozīle. Jaunajā promenādē tādas ir 7, kas turistiem vēstīs par pilsētas vēsturi un apskates objektiem, bet pašā laukuma centrā milzīgas ozozīles ietvarā ik viens varēs iemūžināt skaisto mirkli, kas pavadīts nelielajā Kurzemes pilsētiņā. Putniņš aizlidoja! Es ceru, ka Kandava, kas vienmēr ir bijusi turistiem pievilcīga pilsēta, turpmāk aicinās viesus šurp vēl vairāk. Pirmkārt, šeit tiks rīkot dažādi pasākumi. Ar laiku es ceru, ka arī šeit izveidosies amatniecības centrs, ka vasarā šeit dzīvība mutuļos, jo parasti bija tā, cilvēks atbrauc uz Kandavu, izstaigā vecpilsētu, uznāk uz vecpilsētas laukumu un apmulst, jo tālāk viņam īsti nav kur palikt. Un tagad šī vieta būs tā, kur viņš varēs pavadīt laiku. Bet jaunlaulātajiem tā būs vienīgā vieta Latvijā, kur vienkopis ir 7 tilti, kas izveidot virs promenādes teritorijā esošā strauta. Sandra Leitāne, Zana Zemniece, Didis Pučs, TV Spektrs.